Šā gada 15. un 16. augustā Rīgas pilsētas svētku ietvaros Lucavsalā notiks pludmales volejbola turnīrs Lucavsalas kausa 2014. Ir plānots, ka pamatturnīrā piedalīsies 24 vīriešu komandas un 12 meiteņu komandas. Noteikti ceram, ka būs Latvijas līmeņa komandas, kas piedalās Latvijas čempionāta posmās. Ceram, ka arī viņi atradīs laiku, lai piedalīties šajā turnīrā, jo tieši šajos datumos nekāda paralēla turnīra nenotiek. Dalībmaksas, ja pieteiksies vairāk komandas, tad kvalifikācijas komandām nebūs jāmaksā dalībmaksas, bet pamatturnīra komandas maksā dalībmaksas 15 eiro no komandas. Balvu fonds uzvarētājs iegūs naudas balvas, kopējais balvu fonds ir 1000 eiro, un uzvarētāja komanda vīriešiem saņems 250 eiro, un medaļas un kauss, un sieviešu komandai 150 eiro uzvarētāja komanda. Ar ko šis turnīrs atšķirsies no citiem tāda veida līdzīgiem tādiem amatieru un pusprofesionāliem turnīriem? Noteikti, kad šī turnīrā viss tiks domāts, lai ļoti labi justos paši spēlētāji un arī skatītāji. Noteikti skatītājiem būs iespēja tādu unikālu paskatīties kādreiz slavenās komandas radiotehniķa filmu, kas nepārtraukti ies. Noteikti tiks padomāts arī skatītājiem par dažādām atrakcijām, konkursiem. Un noteikti būs tā, ka spēlētājiem ir konkrēti spēles savos laikos, viņi ierodās, nospēlē un mierīgi brīvi var baudīt arī citu komandu spēles. Pieteikšanās ir līdz 10. augustam uz mailu beachz@inbox.lv.